Desmit minūšu laikā daba mums atņēmusi visu. Dzīve jāsāk no sākuma. Tā ar asarām acīs stāsta Tērvetes un Kroņauces apkārtnēs dzīvojušie lauksaimnieki, kuru saimniecības, mājas, ražu un pat dzīvniekus negaiss un krusa pirmdien nesaudzēja. Cik liels ir kopējais zemniekiem negaiss nodarītais posts vēl nav aplēsts, bet plašāk Aleksandrs Traumi. Apokalipse, kuras laikā tika izpostīts viss, kas daudz gadu laikā tika celts. Jo tuvāk Tērvetei brauc, jo vairāk redzam vētras atstātie postījumi. Koku galotnes uz braucamā ceļa, ar zemi samalta labība un daudz mirušu stārķu. Tā ir šīs dienas realitāte. Kroņaucē labības kulšanas darbi tika sākti jau pirms vētras. Arī šis zirņu lauks ir nokults. Tā gan izskatās tikai garām braucot. Patiesībā šo jau gatavo ražu līdz ar zemi guldījusi dabas stihija. Negaiss ilgs apmēram 5 līdz 10 minūtes. Lauksaimnieks Valters Brūsa stāsta, ka šis gads atšķīries jauno sezonas sākumu. Ar saliem pavasarī, sausumu vasarā un pārlieku lielu mitrumu labības kulšanas periodā. Taču savā vairāk nekā 30 gadu pieredzē viņš nav piedzīvojis neko tik baisu. Cietuši ir pilnīgi visi. Paldies Dievam, nav cilvēku upuru šeit. Vismaz nav dzirdēts, ka būtu cilvēku upuru šeit. Bet īpašumi ir ļoti cietuši, gan sākot ar privātām mašīnām, kuras atradās laukā uz ielas, gan mājas un, protams, arī sējumi, lauksaimniecības sējumi. Šeit ir vai nu pilnībā iznīcināti, vai daļēji cietuši ļoti, ļoti lielā platībā. Saimnieks stāsta, ka saimniecībā audzē ziemas kviešus, rapšus un arī zirņus. Līdz negaisa sākumam viņi paspējuši nokult aptuveni 25% no kopējās platības. 25% vairs nav kuļami, tie ir pilnībā iznīcināti. Visvairāk ir cietis zirņu, visi sējumi, visi 280 hektāri zirņu ir pilnībā aizgājuši bojā. Arī nenokultās vēl rapšu platības ir daļēji, bet iznīcinātas kaut kur ir pilnībā, kaut kur daļēji. Ja. Un arī ir kādi 100 hektāri kviešu. 10 minūšu braucienā no saimniecības Strazdi uz Tērvetes pusi satiekam arī mazsaimniecību, kur tika audzēta labība un dažādi dārzeņi. Saimniecības īpašnieks stāsta, ka postā gājis viss. Raudāt gribās, jūs piedodiet man. Jo ir kaut kāda trešā diena, vēl joprojām, kā jūs redzat, gaži lietus. Ja? Mēs te cīnamies visās iespēju robežās, bet ir grūti. Mums nav vairāk vispār nekā. Ražas nav, mājas nav, vispār nekā vairāk nav. Tev ir jāsāk dzīve reāli no jauna. Man ir 55 gadi un man tagad šī dzīve būs jāsāk no jauna. Saimnieks 10 minūšu ilgot negaisu salīdzina ar šausmu filmu. Visas siltumnīcas ir iedzītas zemē, ja, kur bija visi tomāti, pipari. Tas viss ir iedzīts vienkārši zemē. Tā vienkārši vairs neeksistē. Filmēšanas laikā gan bijām liecinieki, ka pašvaldības pārstāvi apbraukā saimniecības un arī lauksaimniecības organizācijas sadarbības padomas priekšsēdētājs stāsta, ka ir atbraukājis daļu no padomas biedru saimniecībām. Viņiem ir ļoti daudz sarežģītu darbu, ar ko ir jātiek galā. Gan nav jau tā, ka tikai lauki ir bojāti. Ir saimniecības ēkas, graudu novietnes, kūtis, mājas, kur viņi dzīvo cilvēki, ofisu mājas. Tas, ko pēc tādas platības rēķina, bija aptuveni 30 tūkstoši hektāri, kas varētu būt skarti. Kamēr vēl visi postījumi tiek aprēķināti, divas nedēļas lauksaimniekiem būs iespējams iesniegt saviem īpašumiem nodarīto zaudējumu apmērus. Un pēc 25. augusta Zemkopības ministrija tos apkopos. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.